Sisters of Eve, episkā ārka, 32. Misija. Priežam request mission. Clear the facility from hostels. Priežam accept. Varam ciet undock. Un Warframes lokācija. Nolaižamies saitā. Un apraučojam šo te Starbase, lokojam visus pretiniekus. Izmetam dronus. Un dronus jau var sūtīt uzbrukumā, ieslēdzam afterburneri. Izmetam arī raķetes. Tagad varam ciet, mums vajag read details. Clear the facilities or hostiles and capture any of Leitnant's present. Kas mums tas? Habitat modules, nu pamēģināsim šito nošot. Kaut kas notika? Ok. Un savācamies, neaizmirstam savākt dronis. Izslēdzam afterburneri. Pasmies, kas ir kargo. It kā rāda, ka misija nodot, varbūt tās kāds no leitnantiem būs arī kargo. Nē, nekā lādīgi nav. Priežam dokojamies nostan, nododam misiju. Un varam vaļā aģentu. Complete mission. Paldies, ka skatījāties. Tiekamies nākošajā misijā.